Re, viss ēters ir te! Nākamgad Latvijas zvejnieki vairākas zivju sugas drīkstēs zvejot mazāk un būs arī stingrāki ierobežojumi mēnesi un lašu piezvejā. Ziemeļkurzemes zvejnieki to vērtē pozitīvi. Pasaules dabas fonds norāda, ka ierobežojumi noteikti pēc zinātnieku rekomendācijām, taču vērš uzmanību, ka situācija Baltijas jūrā neuzlabojas, tāpēc vajadzīgi drosmīgi lēmumi. Jūra ir tik liela, cik ir, un zivju resursi pamazām būs izsmelti. Tā atzīst viens no Rojas piekrastes zvejniekiem. Kvotu palielinājums vairāk skars intensīvās zvejas veicējus, jo sīkākās reņģes, kas vairojas, ir dziļumā, un piekrastes zvejnieki tās sasniegt nevar. Aprīlī, kas parasti bija tā, savs, ko zvejnieks savs ledus reņģe, ja, tā ir tik tāda liela, ja, tā jau arī 10 gadus nav. Un pēc tam tā pavasara, ar kaut kā pa lapreņģi, ko sauc, kad lapas sāka plaukt, ja, tā arī vairāk nav. Tā kā piekrastē ar stacionāriem zvejsrīkiem, uz reņģi, tas tur nav vērts laika un resursu, kā teica. Arī kolkas zvejnieks Andris Laukštēns stāsta, ka vēl 10 gadus atpakaļ piekrastes zvejnieki kvotas varēja izvejot, bet pēdējos gados nozveja ir mazāka. Bet viņš uzsver, ka katrs gads ir citādāks, tāpēc kvotu palielinājumu uztver kā labu ziņu un iespēju. Tomēr piekrīt, ka tas vairāk skars lielos zvejniekus. Jo šodien viņiem ir ļoti liels jaudas kuģi, kas līdzī iet, ka kādreiz negāja tādi. Un viņi var ļoti daudz nozvejot. Un tas kvotas jau ir lielāk, ties pietrūkst. Viņi pērk no citām vietām. Sielīces 99 pamatā zvejo brētliņas Baltijas jūrā un reņģes Rīgas jūras līcī. Tieši šīm abām sugām nākamgad būs labākas zvejas iespējas. Brētliņai par gandrīz 3000 tonām vairāk nekā šogad, bet reņģei apjoms palielināsies par 21%. Uzņēmums uzskata, ka tā ir laba ziņa ne tikai zvejniekiem, bet arī ražotājiem un pārstrādātājiem. Šatad jau notiek, kad zivs tiek iepirkts un piegādāts gan no Zviedrijas, gan Polijas, varbūt dažkārt pat ar Igauniju tiek kaut kādas kombinācijas veikts. Tā kā manipulācijas iespēja ir, bet nenoliedzam, ja pašiem ir sava kota, tas būtu tieši tas pats, kad kokmateriāli trūkst un mežā koki uzaug vairāk un nocirst drīkst vairāk, tad to var vairāk arī pārstrādāt. Pasaules dabas fonds atzīst, ka kvotu palielinājums ir zinātnieku un vides nevalstisko organizāciju rekomendāciju apjomā. Taču 3 no 10 Baltijas jūrā svarīgām zivju populācijām, Austrumbaltijas mencei, Rietumu reņģei un Baltijas lasim jūras dienvidu daļā, rekomendācija ir 0 zvejas kvotu. Jau arī Rietumbaltijas mence gadījumā zinātnieku ieteikumi ir tikai vienīgi atļaut to kā piezveju. Līdz ar to patiesībā šīta rekomendācijas un šī brīža situācija arī Baltijas jūras ekosistēmas stāvoklī kā tādā. Tomēr mums jāuztver tāds kā pavīgās sauciens Baltijas jūrā, jo mēs redzam, ka ar katru gadu stāvokli paliek vien kritiskāks. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, TV9 pakal.